Skatās pasauli un brīnās. Kas ir tie pie Baltijas jūras? Saposušies gavilējoši, kāds iemesls rotām un svinībām? Tāds nav viens, to vesels simts. No vienas puses šogad laikā paveikts daudz. No otras, uz pasaules kartes esam vēl jauni. Tādēļ diesim līdz rītam. Gavilēsim, izriezīsim grūtis un kautrību atstāsim mājās. Tāpēc skaties pasauli, brīnies un sačukšties. Tev jau bieži neko tādu nesanāk piedzīvot. Bet mums ir paveicies, jo to redzam, dzirdam un dzīvojam ik mirkli. Jaunie, katram savu tautastērpu kalendāru un plānotāji, ir klāt. Šī gada vizuālā tēma ir rotāšanās un lepošanās ar Latvijas arheoloģiskajām un etnogrāfiskajām rotām, tās krāšņi atrādot no neredzētiem leņķiem un skatu punktiem. Dāvini sev un citiem, uzzini vairāk, katram savu tautastērpu LV.